Ainaži, kuiviži, lēdurga, ādaži, gauja, ikšķile, jugla, lilaste, ropaži, suntaži, protams, kolka, usma. Tie visi šie apdzīvoto vietu nosaukumi ir līvu valodas vārdi, kas ir palikuši arī šodien un saglabājušies. Vai arī mūsu ikdienā ir lībiešu valodas vārdi, kurus mēs lietojam tagad latviešu valodā? To mums zinās pastāstīt Rīgas lībiešu ansambļa Līvlist ilgadēja dalībniece un lībiešu valodas pasniedzēja Zoja Sīle. Teriņš, Zoja! Tas bija citā valodā, tas, kas tur aizbrauca. Ilāk tēva amāta. Labdien visiem! Nektanam tēja. Pivāstaks. Sveiciens jums svētkos. Jūģi. Lai jums jauki svētki. Bet tie labākie, tie lībiešu vārdi, kas ir ienākuši tā kā visvairāk mums latviešiem, piemēram, tādi kā loja. Mēs latvieši partēsim par laiva. Lolata par laulāt. Kozgan par kāzas. Pois, puisis. Sene, sēne. Nu tā. Vai ir kāds, kas ir saglabājies pavisam? Tāds kā ir, tā arī ir. Vai mēs patieši esam pārņēmuši? Es Jā. teiktu, ka tā sēne. Sēne. Jā, jo sēne ir sēne, vai ne? Sēne, tā ir laba lieta. Jā. Jā, un vēl selga. Jo tiesa selga mums ir, vai ne, jūra un cepumi. Lībiešiem tas sākotnēji ir bijis mugurā. Bet mēs sakām selga. Un arī loms, jā. Loms ir viņiem loms un mums loms. Zivju loms, protams. Ja jau mēs runājam par zivīm, vai zivju vārdi gal galā nav nākuši no lībiešu valodas? Nē. Leste. Lest. Vienīgais lest. Bet vai kāds zina, kas ir lest? Bute. Bute. Bet turska? Menca. Menca. Bet vimba? Vimba. Vimba ir vimba. Laikam tas būs kopīgs. Atradām vēl vienu. Un kā ir kamene? Kamene? Tas būs... Tā nav zivs. Nē, es saprotu. Bambalu? Kā? Bambalu? Zemes bīte, paga. Mo miedlinki. Mo miedlinki. Mo miedlinki. Jā. Miedlinki ir vienkārši bite. Jā, medus sieviņa. Vai Medus putniņš, miedlinda, jā. Miedlinki. Bite miedlinki, med miedlinki, zemes bite. Mo miedlinki. Mo miedlinki. Jā. Skaisti skan. Varbūt klausīsimies, kā tas skan mūzikā, lai muzicē Līvlist. Grandas ja in mir
pāri palikušas, arī bija klusušas, it kā miegā aizmigušas, gaidot modināmo rītu, skandu dziesmas te Rīgā, Kensbergā, skan visā jūrmalā, skan arī Samsalā.